Re, viss ēters ir te! Šobrīd mēs ar Dailes teātri savienosimies, jo jā, šis ir ļoti labas minūtes, lai to izdarītu un parunātu par izrādi, kas arī saucas ļoti labas minūtes. Ilze, labrīt! Ilze, vārds tev! Ar dziesmu! Labrīt, jā, tik tiešām tuvākajās minūtēs parunāsimies par un ap ļoti ilgi gaidītu pirmizrādi Dailes teātrī, kas būs šovakar. Man tepat blakus izrādes arī autori, kuri varēs vairāk pastāstīt par pirmizrādi ļoti labas minūtes. Elīna Gediņa, Rudolfs Gediņš, atbildīgi par kustību māksliniecisko noformējumu izrādei, savukārt vizuālie mākslinieki Krista Dzudzilo un Reinis Dzudzilo. Labrīt! Labrīt! Vispirms jau tad gribu jautāt, kāds ir noskaņojums tik agri no rīta pirms ilgi gaidītās pirmizrādes, kas no savu pirmizrādi tātad piedzīvo šovakar? Noskar miegi, mēs tāpat neesam aizrāvušies pēdējās pāris dienas, tā kā es to agro rītu nejūtu tik ļoti kā pārdzīvojumu. Man kņept vēders. Tā kā tauriņi lido. Un jums? Jā, patiesībā mēs esam ārkārtīgi priecīgi, jo vakar bija ģenerāla mēģinājums, kurš bija gandarījošs un ārkārtīgi emocionāli piesātināts. Tā kā mēs esam ļoti labā sajūtā šodien. Jā, un šodien mēs esam šķērsojuši 3 gadus, kas ir no 2020. Gada decembra līdz 2022. Gada februārim. Jā, tas ilgi gaidīts ir, bet maz, kad reti, kas kaut kad ir tik ilgi gaidīts kā šis, tāpēc arī satraukums ir arī krāts tik ilgi un grūti noticēt, ka mēs esam. Tāpēc šeit. Kaut kas ļoti labs. Jā, tieši tā. Ļoti labas minūtes nāk. Vai šajā te laikā, kad bija tādi nosacīti lockdowns, pandēmija, ierobežojumi, izrādēji ir varbūt nācis kaut kas klāt vai arī kaut ko esat pamainījuši? Man liekas, ka vispār nemaz neko. Ja mums tas radīšanas posms jau līdz tai pirmajai pirmizrādē 20. Gada decembrī, jau tad bija diezgan ilgs un ļoti pārdomāts un tur skrupulozi pieņemti lēmumi. Līdz ar to mēs jutāmies priecīgi ar to, kā bija tagad lielākais uzdevums un izaicinājums šajā laikā bija nonākt kvalitatīvi tur, kur mēs bijām tad. Jā, un man liekas, kā jebkuram dzīves mākslas notikumam vienmēr mainīgais ir laiks, proti tajā mirklī, kas notiek. Tas ir tas, kas vienmēr izmaina un padara to savādāku. Izrādē apvienota kustība un arī vizuālā māksla. Par ko stāsta pati izrāde? Kāds ir izrādes stāsts? Nu, es teicu, ka pamatā jau par, nu, par vīrieti un sievieti. Vai, nu, ja starp diviem cilvēkiem attiecībās, nu, šeit neatkarīgi no dzimuma, šajā gadījumā tas ir vīrietis un sievieti. Jo mēs vienkārši esam šādā dzimumā, un tas lielā mērā šis darbs un arī tas, kā tas ir veidojies, un tas, no kā tas ir veidojies, ir par sarunu, kurā sarunājas Valters Rasju, Rūdze Relīnu, Krista Reini, un mēs visi kopā savā starpā. Tas ir par to, cik svarīgi sarunā ir vienam otru pārprast. Jā, un otrs ir atklāšana, jo, kā mēs šobrīd varam redzēt mūsu aiz muguras, joprojām kaut kas tiek aizklāts. Un tas ir mirklis, par kuru raksta arī Valters Beņamins, ka viņš abrīno šo mirkli, kurā viņš sēž zālē un gaisma dzirdst un ir tumsa, un viņš varbūt kopā ar šo otru partneri atrasties tumsā un būt pirms kaut kā atklāšanas. Pirms pasaules atklāšanas, pirms mākslas darba atklāšanas, uz ko tiecamies arī mēs. Ja es jums lūgtu raksturot, kādas ļoti labas minūtes veidojot šo izrādi, jūs personīgi katrs pats sev esat paņēmuši vai atklājuši? Nu, man jādomā uzreiz par to, par tām reizēm, ka mēs četratā esam kaut kur vīnojuši un runājuši par to, ko mēs kā darīsim vai esam izdarījuši. Jā, nē, nu, ir bijuši tik daudz to minūšu. Es nezinu, man liekas, mums arī savstarpēji tam darbam dzimstot arī bija ļoti daudz, ir izspēlēt ļoti daudz partiju domino. Jāsaka, ka es uzvaru šodien brīd kopējā rezultātā, varbūt to būtu svarīgi pateikt. Jā, vēl papildinot par to domino, kas ir ļoti būtiski šīs izrādes sakarā, ka mēs visi spēlējam domino un Elīna Rūdi uz skatuves arī tieši, jā, spēlēt domino. Bet ļoti labas minūtes, es jau to minēju, bija daudzreiz, bet visīpašāk bija tieši vakar ģenerāla mēģinājumā, kad mēs ieraudzījām to, ka izrāde ir tāda, kādu mēs viņu radījām, bet viņa ir piedzimusi vēl labāka un vēl emocionālāka, nekā mēs būtu varējuši cerēt.
Jā, es varu pievienoties. Bet ļoti labas minūtes ir kreizi, kad var dzīvējā redzēt šos divus ķermeņus, kas atrodas no manas pa kreisi. Un jā, ja to, ko izdara gediņi, caur ķermeni, ir ļoti kaut kas abrīnojams un fascinējošs. Un tādēļ nelaidiet to garām un nāciet. Paldies, tātad pirmizrādes autori šorīt Latvijas televīzijas rīta panorāmā pastāstīja par gaidāmo izrādi, lai jums izdevusies pirmizrāde un daudz jaunu radošu ideju turmākajiem darbiem un kopīgai sadarbībai. Paldies, šobrīd atgriežamies pie jums studijā. Ļoti labas minūtes, tā arī turpinot ar šo nosaukumu.